2009. gada klase. Iesauka cirka trupa. Labi, tu atceries, kā tas vispār viss sākās? Nu kā tas sākās? Tu man zvani, saka, skrienam, aiziet, vācam trupu, mums obligāti vajag pirmo vietu. Jā, nu izcīnīgi pirmo vietu pēc rezultātu mūsu izredzes bija nula, bet pirmā vieta mums patīk, un tad mums tur ir tāds variantiņš, ka mēs ņemam ar atraktivitāti, un tur mums ir diezgan maz konkurenti. Nu, principā neviena. Jā. Un tad visi tie cilvēki mums pazvanīja uzreiz pavilkās, un tā nu, mēs savācāmies 10 cilvēki. Jā, plus suns, un tā arī mēs kļuvām par skrienošo cirka trupu. Mēs sākām domāt savu tēlus. Es uzreiz zināju, ka es gribu būt sutenere. Nu tā dresētāja. Jā, dresētāja. Es tajā laikā kā biju tāda ļoti lokana, līdz ar to es automātiski kļuvu par akrobāti. Kās tika mums tur vēl nebija? Mums bija Maks Vingrotāja, mīms. Klauns. Es atceros, es ar to pātegu zvērtēju to asfaltu visu laiku skrienot. Jā, un tas nabags suns mums visu laiku skrēja līdzi. Es atceros, ka tajā dienā mums cilvēki gar malām vienkārši fanoja līdzi, aplaudēja. Ar plakātiem? Jā, bet pie otrā kilometras vienkārši vairāk nevarēja paskriet, jo man tā sāpēja presīt. Jo visu trases laiku mēs nepārtraukt smējāmies. Un tie tēli mums iedeva kaut kādu tādu kosmisku sajūtu, ka man šķiet, ka mēs tajā finālā pat tā kā ielidojām. Jā, es neatceros, kas bija tās dienas rezultāts. Es arī ne. Bet es atceros tās dienas sajūtas, un tās bija vienkārši amazing. Es visu dzīvi to dienu atcerēšos. Un tas bija 100% tās visas ņemšanās vērts. Jā. Un mēs dabūjām pirmo vietu. Bet, protams, ka mēs dabūjām.